Oficiāli nu jau gandrīz 3 mēnešus uzņēmējai Anastasija Udalovai piederošās izdevniecības mediju nams, un līdz ar to arī digitālā laikraksta neatkarīgā galvenais redaktors kopš janvāra ir Ritums Rozenbergs. Ilgus gadus Rozenbergs kopā ar Uldi Dreiblotu, kurš pagājušajā vasarā no darba NRA aizgāja, rakstīja par Aivara Lemberga krimināllietu. Portālā pat bija izveidota īpaša sadaļa Lemberga lietas aizkulises, kas šobrīd ir likvidēta, taču ir atrodama arhīvā. Pēdējais dueta raksts par prāvu publicēts pirms vairāk nekā 9 mēnešiem, jūnijas sākumā. Kāpēc tagad NRA Lemberga lieta vairs tik ļoti neinteresē? NRA jaunais galvenais redaktors skaidro, ka šobrīd tajā esot iestājusies rutīna un nu vienkārši jāgaida spriedums. Pats interesantākais brīdis tiesvedībās, kad sniedz liecības liecinieki. Un tas brīdis, kad tiek pārbaudītas liecības un dokumenti. Nu, principā pārējais ir tāds rutīna tiesvediskā pārbaudīt materiāls. Un otrajā instancē jau tika pieņemts lēmums liecinieks nepārpratināt. Un ar to, nu, kāda jēga ir klausīties vēlreiz to pašu. Kopš pagājušā rudens NRA slējās daudz biežāk nekā Lembergs parādās citi vārdi. Piemēram, Baltijas korporatīvās pārvaldības institūta vadītājs Andris Grafs. Viņš acīm redzami ir kritis vairāku NRA žurnālistu, tai skaitā pašā Rozenberga nežēlastībā. Tas notika neilgi pēc tam, kad institūts, ko publikācijās NRA dēvē par Grafa kantori, no sava korporatīvo biedru loka izslēdza valsts uzņēmumu Latvijas valsts meži. Pārmetot tam apšaubāmu praksi, kādā notika valdes locekļu atlase un ievēlēšana. Rozenbergs gan noraida, ka portāls iet LVM pavadā. Tas ir skaidrojums ar manu lēmumu atspoguļot to, kāpēc mežiem uzbruku par pārvaldību, un es sāku skatīties, kas tad ir tas tie uzbrucēji, un izrādījās ir tāds Andris Grafs, kurš ir zināms vienotības politiķis. Nu, protams, šī tēma interesanta. Jūs pirmo reizi uzzināt, ka ir tas ir Baltijas korporatīvās pārvaldības institūts? Nē, es pirmo reizi neuzzināju, bet nu, kantors ir kantors, biedrības ir daudz, viņas strādā, bet ko līdz biedrības iesaistās, kādā kadru pārbīdē, politikā, tā tas jautājums mums kļūst aktuāls. Rozenbergs apgalvo, ka tēma nenāca kaut kur no malas vai no mediju nama ģenerāldirektores, juristes Dainas Locmeles. Viņa izdevniecībā ienāca kā oficiāli līdz pat decembrim nezināmo investoru pārstāve, lai gan versijas par to, ka īpašnieci Rudalova skanēja jau kopš pagājušā pavasara. De facto gan neoficiāli, bet droši zināms, ka jau pagājušajā vasarā un rudenī NRA žurnālisti ir saņēmuši dažādus Locmeles norādījumus par tematiem vai pat konkrētiem rakstiem. Atsevišķos gadījumos kā arguments tam, kas rakstos būtu jāpalabo, piesauks pat īpašnieku viedokļus. Tas noticis laikā, kad galvenais redaktors bija no dienas atnākušais Rolands Petersons, kurš nu ir tagadējā redaktora Rozenberga vietnieks. Mediju īpašnieku līmenī, mediju vadības līmenī, tad interese vai redakcionālo lēmumu un redakcionālo izvēļu pārnāšanu notiek kaut kādā veidā vai ir notikusi vai regulāri, neregulāri vai vienkārši nu, kā interese, kā zvans, kā jautājums? Ar žurnālistiem es strādāju nemitīgi. Komunikācija notiek daudz reizes dienā. Mums notiek arī kopējās sapulces un tā tālāk. Ar ģenerālmenedžeri kopā? Ar mani, žurnālisti. Ar menedžeri tiek risināti jautājumi par datoriem, galdiem, tādām lietām. Menedžeri nekad neinteresēs. Nekad nav interesējusies pie jums, vismaz jūs cik zināt par nevienu tematu, par nevienu rakstu, par to, ka to vajadzētu izdarīt, par to, kā tas top, par to, ka varbūt kaut ko nevajadzētu rakstīt, nekas tā. Nē, absolūti nē. Viņa ir sajūsmā par rakstiem, par publikācijām, par to, bet kā vajadzētu, tas ir pilnīgi redaktora jautājums, absolūti viennozīmīgi. Mediju nama ģenerāldirektore Locmile, kuru runāt ar de facto deleģēja ārzemēs esošā Udalova, pēc iepazīšanās ar jautājumiem paziņoja, ka intervijas vietā atbildēs rakstiski. Formālās un kodolīgās atbildēs viņa pauda, ka ar mediju nama iegādes darījumu saistītie jautājumi ir komerces noslēpums un nav izpaužami, par personāla izmaiņas esot normāls ikdienas process. Tagad jāpievilst, ka no NRA ir aizgājuši ne tikai atsevišķi reportieri, bet arī ilgadējais galvenais redaktors Juris Paiders. Jautājums par redakcionālo politiku Locmili pārredresēja Rozenbergam, bet uz de facto papildu jautājumiem par to, vai mediju nama vadība vai īpašnieki kaut kādā veidā kontrolē vai ietekmē saturu, viņa norādīja, ka satura jautājumi ir tikai un vienīgi redakcijas pārziņā. Locmile gan neatbildēja uz jautājumu par mediju nama īpašnieku iespējamo interesi par citiem Latvijas preses izdevumiem vai portāliem. To gan rakstiski de facto noliec pati Anastasija Udalova. Varu jums apstiprināt, ka man nav nekāda sakara ar citu mediju iegādi. Es un viss mediju nama kolektīvs fokusējamies uz mūsu portāla un citu komunikācijas kanālu attīstību. Iepriekšējais mediju nama īpašnieks Nauris Kāpostiņš de facto norādīja, ka ir parakstījis līgumu par informācijas neizpaušanu, tāpēc sīkāk nevarot komentēt neko, kas saistīts ar darījumu. Īpašnieku maiņa, precīzāk jaunīga un investoru ienākšana, pagājušā gada nogalē notikusi ar izdevniecībā Dienas Biznes, kas pārņēma arī Dienas mediju izdevumus.
Līdzās Edgaram Kotam un dienas galvenajam redaktoram Gatim Madžiņam īpašniekos tagad ir igauņu kokrūpnieks un triatlonists Maits Laidvē. Drīz pēc tam pret abām izdevniecībām tiesā vērsās uz Sija ostas parks, kuras līdzīpašnieks un valdes loceklis ir Ventspils bijušā mēra dēla Andrija Lemberga paziņa Jānis Lācis. Ekonomisko lietu tiesā de facto noskaidroja, ko ostas parks prasībā norādīts. Laikā no 2016. Gada līdz 20. Gada rudenim uzņēmums ar Sija izdevniecība dienas mediju noslēdzis 20 aizdevuma līgumus un atbilstoši tiem izmaksājis naudu. Līgumiem esot iestājušies atmaksas termiņi, bet aizdevuma atmaksa nav notikusi, un neatmaksāto aizdevuma summa pārsniec 1,5 miljonu eiro. Prasība solidāri vērst arī pret izdevniecību dienas biznesu. Pirms vēršanās tiesā ostas parks savu naudu mēģināja atgūt citādi, noskaidroja de facto. Lācis apstiprinoši atbildējis de facto jautājumu, vai viņam Rudalovu pēdējos gados ir bijusi kāda komunikācija saistībā ar mediju biznesu, piemēram par parādsaistību pārdošanu. 2022. Gada nogalē piedāvāju izskatīt tādu iespēju, bet šī ideja netika konkrēti attīstīta un nekādi darījumi nenotika. Vai runa ir par tām parādsaistībām, par kurām tagad būs tiesvedība? Tā ir skaitā, bet intereses par to nebija, tāpēc tālāk tēma netika attīstīta. Dienas galvenais redaktors Gatis Madžiņš, kurš šobrīd ir arī dienas biznesa līdzīpašnieks un valdes loceklis, prasības pietiekuma saņemšanas vakarā mīklēni ietvītoja par vēstuli no tiem, kas gribot atpakaļ veco establishmentu. Vai ar rotuļu lācīšu emociju zīme viņš bija domājis Jāni Lāci un Vēr 3A par oligarhiem vai dažkārt par brāļiem Rolandiem devēto Saivaru Lembergu, Andrišu Čēli un Aināru Šleseru, Madžiņš to nekomentē. Jo to viņam esot liedzis juridiskās palīdzības sniedzējs, kurš vispār neatļauj sniegt interviju. Dienas mediju attieksmi pret ostas parka prasību gan sniedza rakstiski. Sijā ostas parks celto prasību uzskatām par nepamatotu. Prasības celšanas mērķis ir traucēt uzreiz divu neatkarīgu mediju darbību. Sijā ostas parks nav iesniedzis gada pārskats un ar prasību iespējams cenšas izvairīties no nodokļu nomaksas. Ar saimniecisko darbību nesaistītas izdevums tagad cenšoties pārdēvēt par aizdūmiem un izmantojot tam tiesu kā instrumentu. Tādēļ plānojam uz tiesu kā liecinieku saicināt arī virkni tieši un netieši iesaistīto personu, kurām tiesā nāksies liecināt, apzinoties likuma bardzību nepatiesu liecību sniegšanas gadījumā. Lai gan Udalova savu interesi par citiem medijiem, tātad arī par dienu un dienas biznesu noliec, mediju nama iegāde nav viņas pirmie soļi Latvijas presē. Pirms pāris gadiem viņu uz brīdi pabija žurnāla Forbes izdevēja padomē. Žurnāla galvenā redaktora un izdevēja īpašniece Katrīna Ilīnska stāsta, ka padome bija izveidojusi viņa un katram tajā bijusi sava loma. No Dalovas viņa cerēja saņemt investīcijas žurnāla darbībai. Par gadu padomē Dalova samaksāja 30 000 eiro. Padomē bija arī Mārcis Martinsons, kura tēva, vairākos krimināla procesos iesaistītā uzņēmēja Māra Martinsona loma, būtu nodrošināt žurnālam reklāmas naudas plūsmu. Padomē iecelts arī skandalozais sabiedrisko attiecību speciālists Kārlis Gudonis, jo vajadzēja trešo cilvēku. Udalova gan vairāk nekā pirms gada padomi pameta un arī par Forbes līdzīpašnieci nekļuva. Kad Ilīnsku pagājušajā vasarā uz tikšanos aicināja mediju nama prokuristi Ločmele, viņa iedomājas, ka varbūt Udalovai tomēr esot vēlme veidot lielāku koncernu. Tomēr neatkarīgā nav biznesa medijas, jā, un Forbes ir biznesa medijas, respektīvi viņš vispār nekādā veidā nekonkurē. Es padomāju, ka jau viņai tāda nopietna nolūka, tad es satikos tad ar to Dainu, viņi neko neteica, noliedza visādi, ka tur Anastasija Udalova būtu kaut kur tuvumā, ja teiksim tā viņi teica, ka nevarot atklāt investorus, bet nu nē, mēs satikāmies, viņi man piedāvāja vienkārši algotu darbu, tā kā lai es eju no Forbes uz neatkarīgo, ko es vispār pilnīgi apjukusi, ja tāpēc, ka kāpēc liek jebkurš cilvēks. Mēģinot uztaisīt savu biznesu, iet strādāt, tā kā atsakoties no savām interesēm, iet strādāt kaut kur citā medijā, ja tam vēl ir arī apšaubām reputāciju, teiksim tā. Tāpēc es atteicu. De facto zināms, ka mediju nams ir aktīvi meklēt darbiniekus. Piemēram, no dienas ir pārgājuši 3 žurnālisti, taču aicināti tikai arī vairāki citi. Intervijas laikā NRA galvenais redaktors Rozenbergs pauda gatavību aicināt darbā arī de facto žurnālistu. Aicināti tiek cilvēki arī no citām jomām. Piemēram, sabiedrisko attiecību speciālists Ķurģis Liepnieks, vaicāts, vai viņam bijis darba piedāvājums no NRA un kāpēc viņš tam nepiekrita, de facto norādīja, ka nevēloties to komentēt.